Re, viss ēters ir te! Iespējams vien retajam tikai kaismīgam Rudolfa Blaumaņa darbu lasītājam zināms, ko nozīmē jodene, penderis un dūrēt. Lai šos vārdus izskaidrotu mūsdienu cilvēkam un ļautu arī saprast, kā runāja, domāja un pasauli uztvēra 19. Gadsimtā, kadreizējās braku muzeja vadītājas Annas Kuzinas apmēram 10 gadu darbs vainagojies Rudolfa Blaumaņa valodas vārtnīcā. Pirmie ar veikumu varēja iepazīties rakstnieka novadnieki, taču rīt to atvērs Eduarda Smiļa teātra muzejā. Blaumaņs, kad uzrakstīja Skrodēdienas Silmačos, viņam cenzūra Pēterburgā cenzēja. Nedaudz, bet viena no tām vietiņām, ko cenzēja, bija, ka viņš bija rakstījis tur, kur Pindacīši sarunājās ar Tomuļmāti, slavenajā Pankūku skatā, ko skatītājs zina, jo viņš ir ierakstīts ar Antu Klinti un Emu Ezeriņu, viņa saka, veca vīra atraitne. Laumanim tur bija rakstīts brūķēta manta. Veca vīra atraitne. Kad 7 vai 8 gadus atdzīvoja ar veco Silmaču. Vārtnīcā apkopoti vairāk nekā 2000 vārdu. Autore katram devusi ne tikai skaidrojumu, bet arī citātu no Rudolfa Blaumaņa darba, kurā tas pieminēts. Te piemēram ir arī vārds joviāls. Un kas ir joviāls? Omulīgs, vēlīgs vai puņķis. Mēs zinām, kas ir puņķis, bet viņam Blaumanī viņš ir gļēvulīgs, bailīgs cilvēks. Teatra vēsturnieks pārliecināts, ka līdz ar šīs grāmatas iznākšanu apritē atgriezīsies arī kāds no Blaumaņa laika vārdiem. Viņš atminas, kā pats šo to aizņēmies no rakstnieka valodas. Mēs ar manu kursabiedru Pēteru Brūveri ceļojām pa Piebalga kājām staigājām. Un tad mēs zinājām Trīnas grēkus un visu ko. Un tad mēs vienā vietā iegājām, mēs lūdzām sērkociņu kastītes. Un tantiņa iznes laukā un teica nevis vienu, bet divas. Un teica sava kuram. Nevis katram sava, bet sava kuram. Un tas man ir iespiedies no 77. Gada, ka var teikt tā. Un es arī tad lietoju, ja man ir jādod vairākiem, tā es saku sava kuram. Un Blaumans to bija lietojis Trīnas grēkos. Nu jo aiz nevar cilvēks ne aizklausīties. Lai kas ar nenotikt pie viss vainīgi Trīn! Zāne Brikmane, Normunds Paulovskis, Latvijas televīzija.